Ārā, vēl tāk vēlētas ar ģīmu. Tās divas dienas viņš nekad neaizmirsīs. Kopš kara pirmās dienas viņš plecu pie pleca cīnās kopā ar ukraiņiem. Ukrainā viņš ir varonis, bet radi Latvijā viņu nosoda. Pārcietis smagu ievainojumu, viņš gatavojas atgriezties frontē. Viņam ir 31 gads. Ukrainas bruņoto spēku karavīrs, jaunākais seržants, izlūks Alvis Lukša. Es esmu no Latvijas, esmu Latvijas pilsonis. Līdz 18 gadiem dzīvoju Krāslavā. Gan dzīvoju, gan mācījos arī Daugavpilī. Jā, nu un pēc tam, kā daudzi citi jaunieši izbraucu no Latvijas. Diemžēl tā gadījās, ka nebija ar ko runāt latviski. Jā. Bet tagad es esmu atpakaļ un pateicoties maniem draugiem. Nu, tā valoda nāk atpakaļ. Atcerējos. Es biju precēts ar ukrainieti un pirms lielā kara dzīvoju Kīvā jau 2 gadus. Jā. Un tad pēkšņi 24. februārī sākās karš. Jā. Nu, es pamodos 5 no rīta no spradzieniem. Mēs strādāju tādā vienā no centriem, kur sagatavoja un trenēja miesasargus un arī specialistus priekš privātājiem militārajiem kompanijām. Pirms tam es neko nemācēju vispār. Visu iemācījos tur un pēc tam arī palīdzēju instruktoriem. Jā. Un pirmajā dienā piezvanīja mani kolēgi no darba un viņi saka, nu, Alvi, karš ir sācies, mēs tūlīt atbrauksim pie teviem un mums ir daudz darba. Ir jāaizstāv Kievu un mūsu cilvēkus. Tā sākās manas pirmas kara gaitas. Pēc tam, pēc kada laikā, es iestājos tādā brīvprātīgu formējumā. Mēs vēl bijām Kievā. Alvis nolēma, ka ir oficiāli jāpiesakās cīnīties Ukrainas armijas rindās. Viņš dien 101. Aizkarpatu kājnieku brigādē. Ilgu laiku esmu dienējis izlūkos, un ko es darīju tur. Mēs daudz staigājām tuvu Krievijai, un jā, dažreiz mazliet tālāk, un vācām informāciju. Un pēc tam tā informācija ir padota tālāk uz štābu tur, vai nu artileristiem. Un tad citi puiši strādā. Вот и пришла зима. Neilgi pēc ievainojuma mums pārvietoja uz citu apgabalu un es kļuvu par ložmetīnieku snaiperu vadā. Bija diezgan daudz, pateiksim tā, labu kvalitatīvu operāciju, pateiksim tā, uz Krievijas robežās, kur nepamanīti viņus varēja novērot diezgan ilgu laiku. Arī izmantojam dronus un uzņēmam vairāk par 40 minūtēm materiālu. Izsekojam gan viņu bruņu transportierus, kur viņi ved cilvēkus, kur viņi glabā munīciju un tā tālāk. Un ierakumi un jā, nu, diezgan daudz labas informācijas. Un kāpēc tas bija kvalitatīvi, jo mēs bijām nepamanīti. Priekš izlūkiem tas ir ļoti svarīgi. Tev ir ļoti klusiņām jāaiziet uz vietu X, jāuztaisa to darbu, jāpaņem to informāciju un tāpat klusitiņām jāatnāk uz māju, uz bāzi.
tas ir arī diezgan nu, baisīgi, jo tu ej un tu nezini un nesaproti, ko var nu, turienes garīt tarp, nu, pavisam sveša teritorija. Tev ir jāuzmanās no mīnām, tev ir jāuzmanās no viņiem, no ienaidniekiem, no droniem. Un kāpēc tas ir grūti? Jo tas ir diezgan lēni. Tas nav pastaiga pa mežu, piemēram. Tas var vilkties stundām un stundām un stundām ilgi, lēnītē. Jā, un, protams, laika apstākļi. Jā. Visu jāizrekina līdz sekundēm. Viens no maniem instruktoriem, viņš ir teicis tā, ka svarīgi ir nevis minūtes un centimetri, bet sekundes un milimetri. At izlūkiem tas ir ļoti svarīgi. Sekundes un milimetri. Зараз буде баба-бум. Ні, не наше. Не наше? Tās divas dienas atcerēšos visu mūžu, saka Alvis un sāk stāstīt, kā viņu smagi ievainoja. Mums vajadzēja samainīt cilvēkus vistālākajā novērošanas postenī. Viņi bija gan drīz jau ielenkti. Bet mums tik un tā bija jāizdara savu darbu. Pirmajā dienā neiznāca to izdarīt, jo tur bija ļoti smagas kaujas. Un tad agri no rīta, 5 no rīta, mēs iznācām uz to vietu. Un, diemžēl, nevarējām nonākt uz to punktu, uz punktu X. Jo, diemžēl, tur jau mūsu puiši jau bija likvidēti. Un mēs uzrāvāmies uz sprostuguni un uz ienaidnieka snaipera komandu. Rezultātā ļoti labs draugs. Gāja bojā. Trīs bērnu tēvs, ļoti gudrs cilvēks. Jā, bet diemžēl gāja bojā un mēs ieņēmām mūsu pozīciju tā uz 180 grādiem, jo nu, gandrīz no visām pusēm bija ienaidnieks un no paša rīta līdz pusdienām bija kaujas, jo ienaidnieki bija no 25 līdz 50 metriem no mums. Atdehājam čišķiet. Už es utrā vidiem boj. Bija nu, pauzes tur arī pa 5-10 minūtēm un atkal. Un tad viņi saprata, ka mūs izsist nevar. Un tad sākās ļoti tāda smaga artilērijas un minmetēju apšaude. Tas arī nelīdzēja, tāpēc viņi aizsūtīja dronu. Un beigu beigās drons uzmetā lādiņu uz maniem. Nu, tur kaut apmēram 50 centimetrus no maniem un tā ieguvu ievainojumu škembās. Jā, un mana visā labā puse ir pilnā ar škembā. Un tad arī, kad mani evakuēja puiši, arī vēl dabūju vienu škembu kājā no minmetēt apšaudes. Tu nagā! Es atceros, mani vilka un mazliet tā pakustināja manu pruņu vesti, un es atceros, ka tas ļoti, ļoti siltas asinis saka teikt par manu muguru un tā pa kājām. Un, nu. Jāk, ja ļubļu ceru būt! Jā, sajūta bija tāda, ka nu, vēl mazliet un viss būs gals. Два раза в оквибах. Сюда,
сюда и в спину еще. Tas jau bija otrais ievainojums, kad mani jau vilka. Un es sapratu, ka nu, vēl trešo es nepārdzīvošu. Ā, da, gima tam хуйня. Тут маленько. Ну что, мне? Так, вот тут осколок сидит. Давай, раскрывай. Все нормально. Я уже еду. Тупо на характере вытянул. Otrajā dienā mani draugi no mūsu bataljona notrieca ienaidnieka dronu. Savāca to un izņēma atmiņas kartīti. Un tad, skatoties to video, viņu, o, mūsu draugs Alvis Latvietis, re, kur ir. Jā, un aizsūtīja man to video. Es ļoti pateicos savai komandai, saviem puišiem, jo, nu, tur visu laiku tu biji apšaudē un daudz cilvēki tika ievainoti un mediki arī. Un tie cilvēki, kuri man palīdzēja un mani vilka, arī tika ievainoti pēc tam. Tika! Tas, ka man, ko man atstāja Krievs dāvaniņu. Latvijā viņš ieradies uz pāris mēnešiem, lai sadziedētu rētas, lai ārsti palīdzētu atjaunot kustības kājā un mazinātu sāpes. Mana daktere, viņa saka, o, tu esi no Latvijas un rekord ir programmas Latvijā. Varam tevi aizsūtīt. Un arī Ukrainā cilvēki zina, ka te ir ļoti labi speciālisti, ļoti laba aprūpa un tehnoloģijas un jā, te ievainotiem palīdz. Mēs visi gribam dzīvot, visi. Tur nav tādu cilvēku, kurš o, ok, tur laižos iekšā, tu, ne no kā nebaidās. Ja viņš nebaidās, viņš ir nenormāls. Visi karēji grib dzīvot, visi grib pie savam ģimenēm. Bet tik un tā tu baidies un dari, nu, tava valsts ir apdraudēta. Gan Ukraiņi, gan Latvieši, Baltijas valstīs. Nu, ir daudzi cilvēki, kuri atcerās, kas ir okupācija. Daudziem no ģimenēm nu, cilvēki bija aizsūtīti uz Sibīriju. Viņi ļoti labi atceras, ka tas ir. Mums, diemžēl, tagad ir vēl Latvijai vēl jācīnās ar to PSRS mantojumu. Ja, jo, nu, diemžēl, daudzi te dzīvo, bauda Latvijas pilsonību, bet, nezinu, domā par Putinu un Lukašenka. Viena daļa no manis sirds vienmēr būs Ukrainā un viena daļa no manis sirds būs Latvijā. Mani radi un vecāki, nu, pirmās 3-4 dienas mana mamma nezināja vispār neko. Mēs viņai nestāstījām. Pēc tam, pēc kāda laika, jā, es pastāstīju. Nu, protams, viņa uztraucās un bija šokā. Es, diemžēl, ieraudzīju, ko Krievijas armija atstāja pēc sevi, un es to nekad neizmirsīšu. Un es vienkārši nevarēju stāvēt malā, un es nekad nestāvēšu malā. Jā, tāpēc, nu, priekš manīm tas karš vēl nav beidzies. Atgriezīšos atpakaļ pie saviem puišiem, cik vēl spēšu, jā, karošu. Es smejos, es visiem saku, nu, man ir ievainojums no labas puses, tagad vajag no kreisās, un tad būs simetriski. Es tur neeju, lai dabūtu kaut kādas medaļas vai kaut kādu pateicību. Man ir pavisam cits mērķis, jā. Tāpēc es esmu ļoti pateicīgs, ka es vēl joprojām esmu dzīves, un es esmu spējīgs glābt cilvēkus un cīnīties pret ļaunumu. Es droši varu pateikt, ka drīz tas karš nebeigsies. Un
es ļoti gribu, lai karš tas mērķis neizplatītos uz citām valstīm. Un es tomēr domāju, kamēr karš iet Ukrainā, Krievi nevarēs karot uz divām frontēm. Nu, es tam ticu un gribu ticēt.